Re! Viss ēters ir te! Janvāra pēdējā nedēļas nogalē, nu jau kārtējo gadu pēc kārtas, kā Latvijā, tā arī vairākās citās Eiropas valstīs notiek putnu skaitīšanas akcija, ziņo par putniem dārzā. Tās mērķis apzināt, kur un kādas putnu sugas Latvijā sastopamas ziemas mēnešos. Plašāk par akciju Kriša Kāra sižetā. Akcijā ziņo par putniem dārzā var piedalīties ik viens interesents. To var darīt gan iekštelpās, piemēram, novērojot pie mājas logu uzstādītu putnu barotavu vai ārā, parkā, dārzā vai mežā. Skaitīšana notiek vienu stundu. Cilvēki vēro putnus, novēro konkrētās sugas un tad ieziņo to lielāko putniņu skaitu, kuru ir novērojis vienlaicīgi tajā barotaviņā vai tajā parka teritorijā. Katra konstatētā putnu suga jāatzīmē tikai vienu reizi un jāpierakstās lielākais skaits, kas vienlaikus šai sugai redzēts vienvietu. Par manītajiem putniem, kuri konkrētajā vietā apstājušies, vēlāk jāziņo aizpildot anketu mājaslapā www.dabasdati.lv. Lielāku putnu daudzveidību un aktivitāti var sagaidīt tie, kuri putnus baro regulāri, nevis tikai reizi gadā, šīs akcijas laikā. Pilsētas putnu barotavā varētu būt lielā zīlīte, zilzīlīte, kāds mājas vai lauku zvirbulis, nu, tas arī apmēram tā kā ir jāpazīst tikai dažas sugas. Dārzā būs vairāk, jā, tad tiešām tur ir vairāk jāpazīst, tur var būt dažādu sugu dzēņi var būt, nu kādos dziļos laukos varbūt arī irbīte dārzā kaut kur dzīvo. Jo daudzveidīgāka barība būs barotavā, jo arī daudzveidīgāki putni atnāks arī tajā pilsētas barotavā. Nu, tātad saulespuķu sēkliņas, arī auzu pārslas, speķītis. Nesālīts arī kādas daudzveidīgas, nu daudzveidīgākas vienkārši tās sēkliņas. Biežāk sastopamo putnu sugu atpazīšanai internetā pieejams arī īpaši tam paredzēts plakāts. Iegūtie mērījumi būs vērtīgi gan sev, gan ornitologiem. Runājot par pašiem, turpmāk mācēsiet labāk atpazīt sev pie mājas dzīvojošās putnu sugas, tikmēr ornitologi iegūtos datus varēs izmantot turpmākos pētījumos. Kriša Kairis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.